Pavisam vienkārši uzliek lūdus. Nu, varat uzdāvināt kādam, kurš prot. Vai arī ceturtdienas vakarā. Ja kādam ir sirdī kāds cilvēks, kuram varētu uzdāvināt, varat paņemt kāds. Avant que nous continuions, nous avons ces deux frères qui sont arrivés de l'université. Before we continue, we will introduce our brethren from Estonia. Mēs vēlamies, pirms mēs turpinām, mēs vēlamies iepazīstināt ar mūsu viesiem, kas ir vēl atbraukuši. Normalement, là, vous avez que la transporter ça ici, juste ici. We thank God we brought them. Jā, mēs pasakamies tiem, kas ir atveduši viņus šeit. Ils ont laissé se présenter eux-mêmes. And we let them introduce Ļausim viņiem iepazīstināt ar sevi. Sveiki visiem! Mēs esam no Igaunijas. My name is Amerika. Mani sauc Amerika. Es esmu Maulis, es esmu no Kuldīgas, bet es dzīvoju Tallinā, un mēs ar Amerikonu esam precējušies. Šovasar augustā precējāmies. Mani sauc Iveta, un es arī dzīvoju Tallinā. We came in yesterday evening, but we are happy to be with you today. Jā, mēs jau atbraucam vakarā, bet jā, priecājamies būt ar jums šodien kopā. Ok. Donc avant que nous continuions, nous voulons juste savoir si, à la fin de la première partie, je revois certains messages qui étaient présents de la semaine dernière. Je pense que le message, ils ont bien reçu. On voulait savoir s'il y avait des questions par rapport à ce qui a été dit. Okay, before we continue, we want to know if at the end of the first part that we did this morning, if you have some questions. Es vēlamies zināt, varbūt jums kādiem ir kādi jautājumi pēc šīs pirmās rīta sesijas. That's why for those who were present. Jā, tiem, kas bija šorīt uz pirmā sesiju. Okay, you have some questions. Okay. You have some questions? Qui veut nous rappeler juste quelques conditions? Quelles sont les conditions pour être disciple? Il y en a bien. Et qui veut nous les énumérer? Okay. Who wants to remember us the different conditions to be a disciple? Kurš vēlas mums atgādināt, kādi ir šie 9 punkti, kā būt Kristus māceklim? Vai kas ir jābūt, lai tu būtu Kristus māceklis? How many are there and who want to list? Jā, cik daudz un kurš vēlas tos nosaukt? Mīlestība ar visu sirdi, taisnība. To love with all your heart and soul. Love God with all your heart. Okay. Paklausība, To obey. Mīlēt cilvēkus tāpat. To love the people around you. Atšķirība no ģimenes. To kind of separate from family. Atšķirība no sava es. To separate from my wants, yeah, myself. Okay. So c'est pas limité, Aizdegt sevi un ņemt savu krustu, katram ir savs. Yeah, to pick up your cross. Dzīvot saskaņā ar Dieva vārdu.
To live accordingly to God's word. Pirms tam bija viens no visu vai atšķirties no visa. Yeah, also to Give up everything. Okay, we will see that too. Thank you. Arī vēl divi. And two more. Fruits. Bear fruit. mest augļus. Jā, man teica, And that's the jā. And the separation from sin. separation from sin. Praise the Lord. Qui a confronté ces différents aspects dans sa vie? Who realized those different aspects in his life? Kur no jums redz šīs dažādas lietas savā dzīvē? Chacun à des niveaux différents peut confronter chaque aspect dans sa vie. Each of us at different stages can realize those different aspects in his life. Ja katrs no mums ir citos dzīves posmos, un varam katrā šī dzīves posmā ir pamanītās lietas nedaudz savādāk. Qui les a confrontés et qui nous dit qu'est-ce qui en est ressorti? Un seul aspect. Okay. Who faced with these different aspects in his life and want to tell us what just one aspect of those Quelle est different la things. résolution? Where they want to go. Quelle est la résolution? Who faced those different aspects and want to share with us one aspect and the resolution? Jā, varbūt ir kāds cilvēks, kurš vēlas dalīties ar vienu no šiem aspektiem vai tiem punktiem un pateikt, kāpēc tu esi izvēlējies to, varbūt tas ir kaut kas, kur tu vēlies augt vai labāks vai kā vēlāk. Es esmu kā ļoti izvēlējusies specifiski. Palikt Dieva vārdā. I chose to stay in God's word. Okay. Jo tā kā arī Mārcis vakar pieminēja to, ka par tiem mērķiem runājot, Also, yesterday's lecture talking about goals. goals, jā. Es gribu izvirzīt to mērķi, ka katru dienu arvien vairāk, ka man palikt Dieva vārdā, lai Make a sekotu. goal that I stay in God's word more and more, day by day, more and more. Okay, je choisis les choses parce qu'on a monté bien, on a parlé des différents types d'activités et des choses. Pour moi, les photos sont un peu, de rester et travailler jour après jour. Lai katrā dzīves situācijā, vai vienalga, tā būtu tāda bēdīga, vai priecīga, vai vienalga kas, uzreiz man nāk prātā Dieva vārds, lai es katru situāciju izdzīvoju cauri Dieva vārdu. So that in every situation, sad or happy, I'm able to, remember or live out what God's word, what the Bible says about. Okay, et que dans chaque situation, quand on sera constant, elle veut être des émotions appelées. Amen. Ok. Gloire à Dieu. Praise the Lord. Psalm and home them. Nous allons continuer. Nous confrontons le fait que We are confronting the fact that Mēs turpinām un mēs skatāmies uz šo faktu, ces choses que nous expliquons all those things we are explaining visi šīs lietas, ko mēs jums paskaidrojām, sur la formation des disciples. on the disciple making ko nozīmē būt Dieva māceklim, Ne sont pas faciles à comprendre. are not easy to understand. Yes. nav tās viegli saprast. Donc, s'il te plaît, si tu as une question à faire, sens-toi libre de la poser. Nous ne voulons pas que tu ressortes d'ici étant confus. So please, if you have a question, feel free to ask them. We don't want you go back being confused. Jā, ja jums ir kādi jautājumi, droši tos prasat, mēs nevēlamies, ka jūs varbūt aiziet prom no šejienes, nesapratuši kādu no tiem punktiem vai ar kādiem jautājumiem galvā. Mais nous restons dans la Bible. We will remain in the Bible. Bet mēs jau joprojām koncentrēsimies
vai paliksim Dieva vārdā Bībelē. de sorte que nos convictions soient tirées des Écritures. such that our convictions come from scriptures. Lai mūsu šīs pārliecības vai pārliecināšana nāk no Dieva vārda. Jésus qui a donné le commandement d'aller faire toutes les nations des disciples. Jesus who gave the commandment to go and make all disciples in nations, Jā, Dievs ir devis šo pavēlu doties un darīt par mācekļiem visas tautas. A lui-même obéi à ce qu'il a dit. has himself obeyed to what he said. Jā, viņš pirms tam jau ir paklausījis tam to, ko viņš pavēla tālāk mācekļiem. Jésus a lui-même confronté chaque étape de ces choses. Jesus himself faced to each step of these things. Jēzus pats ir gājis cauri katram no šiem nosacījumiem. Jésus est notre modèle. Jesus is our model. Jēzus ir mūsu piemērs. Il est le disciple modèle que Dieu, à qui nous devons ressembler. He is the model disciple to whom we must resemble. Jā, viņš ir šis mācekļa piemērs, uz kur mēs varam skatīties un līdzināties. Il est le faisant des disciples par excellence. He is the disciple maker by excellence. He is the excellent disciple. Pats labākais, perfektais mācekļu veidotājs. Nous allons voir ensemble comment Jésus a obéi à ce message. We are going to see together how Jesus Christ obeyed to his message. Un mēs skatīsimies kopā, kā Jēzus Kristus paklausīja Dieva vēstību. S'il vous plaît, ouvrons nos Bibles dans Jean chapitre 5. So please open our Bibles in John chapter 5. Jā, Evanģēlijas 5. nodaļa. If you have your Bible, open it and read Ja jums it. ir Bībele, tad lasām kopā. Jean chapitre 5, verset 20. John chapter 5, verse 20. Jāņa 5, 20. pāns. Jo tēvs mīl dēlu, un tam rāda visu, ko pats dara. Un viņš tam rādīs vēl lielākus darbus nekā šos, ja jūs brīnīsieties. For the Father loves the Son and shows him everything he is doing. In fact, the Father will show him how to do even greater works than healing this man. Then he will truly be astonished. Amen. Amen. Le Père aime le Fils The Father loves the Son Tēvs mīl dēlu, et il lui montre des choses. and he shows him things. un viņš tam rāda visu. Il lui montre des œuvres. He shows him works. Viņš rāda viņam darbus. Jésus a commencé à observer son Père. Jesus started to observe his Father. Jēzus novēroja, sāk skatījās uz savu tēvu. Pendant que son Père lui montrait des choses, When his Father was showing him something, Jā, kad viņa tēvs rādīja Jēzum kādas lietas, il observait he was observing Jēzus novēroja, viņš avec skatījās attention. with attention. ar pilnīgu uzmanību. Il est en train d'être fait disciple par son Père. He was making, He was being made disciple by his father. he was being made disciple by his Father. Viņš tika veidots kā māceklis, un to darīja viņa tēvs. Au verset 19, Jean chapitre 5, verset 19. In John chapter 5, verse 19, Jāņa Evanģēlijas 5, 19. pantā. Tad Jēzus turpināja: patiesi, patiesi es jums saku, dēls no sevis neko nevar darīt, ja viņš neredz tēvu to darāt. Jo ko tas dara, to arī dēls dara tāpat. Amen. okay. Jesus explained, I tell you the truth, the Son can do nothing by himself. He does only what he sees the Father doing. Whatever the Father does, the Son also does. Amen. Jésus ne faisait que ce que son Père faisait. Jesus was just doing what his Father was doing. Tātad Jēzus darīja to, ko tēvs darīja.
Ce que son père lui montrait, what his father was showing to him, tas, ko tēvs rādīja viņam, il observait avec attention. Jesus was observing with attention. Jēzus uz to skatījās ar pilnīgu uzmanību. Et il ne faisait que ce que son père faisait. And he was only doing what his father was doing. Viņš darīja tikai to, ko tēvs darīja. Il ne faisait pas autre chose. He wasn't doing other things. Viņš nedarīja kādas citas lietas, kas varbūt pašam ienāca prātā. Au verset 30, Jean chapitre 5, verset 30. In John chapter 5, verse 30, 5. nodaļa, 13. pāns. 13. 13. pāns. I can do nothing on my own. I judge as God tells me. Therefore, my judgment is just because I carry out the will of the one who sent me, not my own will. Es no sevis nespēju darīt nekā, kā es dzirdu, tā es spriežu, un mans spriedums ir taisnīgs, jo es nemeklēju savu gribu, bet tā gribu, kas man ir sūtījis. Dans ce passage, In this passage, Šajā il y a une raksturvietā chose qui ressort. there is a thing which is highlighted. Jésus šeit izceļās kāda lieta. Jesus has his own will, Jēzum ir sava griba, mais le Père avec le ciel. but the Father had his own. un tēvam ir sava griba. Mais il dit, But he said, Bet šeit viņš saka, je ne peux rien de moi-même. I can do nothing on my own. es neko nevaru darīt pats par sevi. Selon ce que j'entends, oui, selon ce que j'entends, According to what I hear, Jā, kā es dzirdu, je juge I judge, tā es spriežu, et mon jugement est juste. and my judgment is just mans spriedums Parce que je ne taisnīgs. cherche pas ma volonté. because I carry out because I'm not C'est qui est dans la bouche. okay, because I carry out the will of the one who sent me, Jo es nemeklēju savu gribu, bet tā gribu, kas man ir sūtījis. not my own will. Amen. Jésus avait sa volonté, Jesus had his own will, Jēzum bija arī savu pašu gribu, mais il a mis sa volonté de côté. but he put his will aside bet viņš savu gribu nolika malā, Pour faire la volonté du Père. to do the will of the Father. lai darītu tēva gribu. Il jugeait selon ce que le Père savait. He judged as God knew. He judged as God knew. Viņš darīja vai sprieda tā, kā Dievs teica. Il avait qu'une seule chose. He Il avait une seule chose. He had only one thing. Tad bija tikai viena lieta, C'était de faire la volonté de celui qui l'a envoyé. It was to do the will of the one who sent him. darīt tā gribu, kurš viņu ir sūtījis. Amen. Jésus ne nous demande pas de faire des choses qu'il n'a pas fait. Jesus doesn't ask us to do things he didn't do. Jēzus mums neprasa darīt lietas, ko viņš pats nav darījis. On va aller dans notre passage. We're going to read another passage. Izlasīsim kādu citu rakstu vietu. Jean chapitre 4, verset 34. In John chapter 4, verse 34. Jāņa evaņģēlis 4. nodaļa, 34. pants. Okay, I'm going to read first. Then Jesus explained, my nourishment comes from doing the will of God, who sent me, and from finishing his work. Jēzus viņiem saka, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man sūtīs, un pabeigt viņa darbu. Sa nourriture, His nourishment, sa seule préoccupation, his only preoccupation, Viņa vadība vai ēdiens, vienīgais, kas piepildīja prātu, c'était de faire la volonté de celui qui l'avait envoyé. was to do the will of the one who sent him, darīt tā prātu, tā gribu, kas viņu ir sūtījis, Et d'accomplir son œuvre. and to accomplish his work. un, lai piepildītu viņa darbu. Il avait renoncé à tout ce qui pouvait être de lui. He gave up everything which can be from him. Viņš atdeva visu, kas nāca tikai no viņa paša. Il n'avait pas d'autre projet.
He didn't have another project. Viņam nebija kāds cits projekts. Dieu pouvait, son père pouvait compter entièrement et totalement sur lui. His father could count totally and entirely on him. Viņa tēvs varēja pilnībā paļauties uz Jēzu. Il s'était donné totalement à Dieu. He gave himself totally to God. Jēzus atdeva sevi pilnībā Dievam. Il avait renoncé à tout. He gave up everything. Jā, viņš tiešām atdeva pilnīgi visu. Je ne pense même pas que dans son esprit, il y avait un autre choix. I don't even think that in his spirit, in his mind, there was another choice. Es domāju, ka viņa prātā un garā nebija, viņam nenāca prātā cita izvēle vai citas lietas. Amen. Et ce que Jésus voulait produire, And what Jesus wanted to produce. Un ko Jēzus vēlējās sasniegt? on va voir ça dans Jean chapitre 20, verset 21. We are going to see it in John chapter 20, verse 21. Jā, evaņģēlijas 20. nodaļa, 21. pants. Again he said, "Peace be with you. As the Father has sent me, so I'm sending you." Amen. Tad Jēzus apkalpiem sacīja, miers ar jums, kā man tas tēvs ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. Voilà ce que Jésus voulait produire. This is what Jesus wanted to produce. Tas ir tas, ko Jēzus vēlējās, kāds augurs viņš vēlējās redzēt. Des personnes totalement engagées à accomplir la volonté de Dieu. People who are totally committed themselves to do God's will. Viņš vēlējās redzēt cilvēkus, kas ir pilnībā nodevušies, lai piepildītu Dieva gribu. Comme il avait été envoyé par le Père, As he had been sent by the Father, Tā kā viņš bija tēvs sūtīts, il avait coopéré avec Dieu dans tout ce que Dieu lui avait dit de faire. he had cooperated with God on all what God asked him to do. viņš sadarbojās ar tēvu un piepildīja visu to, ko tēvs viņam bija teicis. Il voulait produire des personnes qui sont comme lui. Jesus wanted to produce people who will be like him. Jēzus vēlējās redzēt tādus cilvēkus, kas būtu līdzīgi, lai būtu kā viņš. Des personnes pour qui la volonté de Dieu serait finale. People for whom God's will will be final. Cilvēki, kuriem Dieva grib būt tas galvenais aicinājums. Afin qu'il puisse dire, Such that he can say, comme le Père m'a envoyé, such that Jesus can say, as the Father has sent me, Lai Jēzus būtu spējis teikt, ka tā kā tēvs mani ir sūtījis, moi aussi je vous envoie. me too am sending you. tā arī es jūs sūtu. La question que tu devrais te poser, The question you must ask yourself, Tas jautājums, ko mums vajadzētu uzdot pašiem sev. est-ce que Jésus peut compter sur toi? can Jesus count on you? Vai Jēzus var paļauties vai iekļaut arī mani? Est-ce que Jésus peut compter sur toi? Can Jesus count on you? Vai Jēzus var paļauties uz mani? Est-ce que Jésus peut t'envoyer? Can Jesus send you? Vai Jēzus var sūtīt tevi? Peux-tu dire, Can he say, comme le Père m'a envoyé, can he say, as the Father has sent me? Vai viņš var teikt, tā kā tēvs man ir sūtījis, Léa, moi aussi je t'envoie. es Leanne, me too, I'm sending you. es sūtu tevi. Or Your friend Valis, Anga. Sūtu tevi. Angela. Est-ce que Jésus peut dire ça de toi? Can Jesus say it from you, about you? Vai Jēzus to var teikt arī par tevi? Qui veut être disciple de Jésus? Who wants to be a disciple of Jesus? Kurš vēlas būt Jēzus māceklis? Who wants to be Un disciple comme un autre. Who wants to be a disciple
disciple as it is in the scriptures? Kurš vēlas būt tāds māceklis, kā ir rakstīts Bībelē? It's just Anna. Just Anna wants to be a disciple. Es negribu pārdot visu un izdalīt nabagiem. She's like, I don't want to sell my things and give to poor. Like all my things and give to poor, the ladies. C'est le cas de Jésus. S'il te plaît, j'aimerais que tu pries pour toi-même. Please, I want you to pray for yourself. Es vēlos aicināt jūs lūgt La vie chrétienne se sevi. résume. La vie chrétienne se résume à une vie de disciple. Christian life resumes as a life of a disciple. Tad kristīgā dzīve mūs aicina būt Kristus māceklim. Dieu a toujours œuvré avec les disciples. God always worked with disciples. Dievs vienmēr darbojās, lai strādātu caur mācekļiem. Une œuvre de Dieu où il n'y a pas de disciples. A work of God into which there are no disciples. A work of God into which there are no Jā, Dieva disciples. darbs, kurā nav mācekļi, C'est une œuvre qui ne va pas porter de fruits sur le terrain. It is a work that will not bear fruit at the long term. So. jā, tas būs darbs, kurā augļi nebūs kādi ilglaicīgi. Plusieurs personnes ont commencé la vie chrétienne. Many people have started Christian life, Daudz cilvēku ir uzsākuši kristīgu dzīvi, Mais n'ont pas demeuré. but didn't remain. bet nepalika tajā. Thank you. But didn't provide. Parce qu'ils ont refusé au carrefour de l'obéissance à leurs disciples. Because at the crossroad of being a disciple, they refused the disciple mission. Jo tajās krustcelēs, kad viņi sastapās ar šo māceklību, viņi tur tā kā izvēlēs citu. C'est un message qui concerne tout le monde. It's a message for everybody. Jā, šī ir vēsts ikvienam. Que tu sois pasteur, Even if you are a pastor, I am a pastor, Vai, ja tu esi mācītājs, que tu sois chante. or singer. Singer? Yes. Vai tu dziedi korī, Que tu sois évangéliste, Or evangelist. vai tu esi evaņģēlists, tu dois être disciple. You must be. tev ir jābūt māceklim. Et tu dois faire des disciples. And you must make disciples. Un sev ir arī jādara par mācekļiem citu. Que tu sois jeune, Even if either you are young, Neskatoties to, vai tu esi jauns, que tu sois âgé, or old, vai tu esi vecs, tu dois être disciple. you must be a disciple. tev ir jābūt māceklim. Et tu dois faire des disciples. And you must make disciples. Un tev ir jādara citi par mācekļiem. Prions ensemble. Let us pray together. Lūksim, Que chacun de nous reçoive dans son cœur qui sera un disciple. That each of us, katrs viens no mums, That each of us make a decision in their heart that they will become disciples. thank you, that each of us makes a decision in his heart that he will become a disciple. lai katrs viens no mums ar sirdī pieņem šo lēmumu, es vēlos būt Kristus māceklis. Prions ensemble. Let us pray together. Lūksim kopā.
Et prie maintenant pour faire les disciples à ton Dieu. And now pray to make disciples. Un tagad lūdz, ka tu arī vari iesaistīties darbā, var darīt citus par mācekļiem. C'est un commandement du Seigneur. It's a commandment of the Lord. Kāda ir tā kunga pavēle? Je me souviens un jour dans l'assemblée de maison, il y avait une sœur. I remember one day in our church house, there were a sister. Es atceros reiz, mūsu draudzē bija kāda māsa. Quand on partageait sur ce message, When we were sharing on this message, Mēs dalījāmies arī ar šādu vēstu draudzē. elles ont commencé à dire non, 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 non. Il y a quelqu'un qui doit le faire ça. they started to say, no, there are some people who must do it. Some people. Un tur kāda cilvēka teica, nē, tikai dažiem cilvēkiem tas ir jādara, ne visiem. Elle a commencé à justifier. Tout le monde n'est pas appelé à faire des disciples. Dieu va avoir des disciples. That is not for everybody. Everybody is not called to make disciples. Jā, ka ne visi ir aicināti darīt citus par mācekļiem. It's just for some people. Jā, ka tas ir tikai domāts tikai kādiem atsevišķiem cilvēkiem. Nous lui avons dit, si tu es disciple, And we told her, Un mēs teicām šai sievietei, if you are a disciple, ja tu esi mācekle, ce message est pour ça. this message is for you. tad šī vēsts ir arī priekš tevis. Si tu n'es pas disciple, If you are not a disciple, Ja tu neesi Jēzus māceklis, tad okay, ok, tad tas it's nav not tev. for you. mais sache également que si tu n'es pas disciple, But you also need to know that if you are not a disciple, Un tev arī ir jāsaprot, ja tu neesi Kristus māceklis. tu n'es pas en train d'obéir à ce que le Seigneur a demandé ce que nous devons être. you are not obeying what the Lord asks us to be. Tad tu nepaklausi tam, ko tas kungs ir aicinājis tevi darīt, vai kā tev būt. Mais si tu veux demeurer dans la volonté parfaite de Dieu, But if you want to stay in the perfect will, God's will, Bet ja tu vēlies palikt tādā perfektā Dieva gribā, tu dois être disciple et faire des disciples. you must be a disciple and make disciples. tad tev ir jābūt māceklim, kas dara citus par mācekļiem. Donc prions pour faire des disciples. So let us pray together to make a disciple. Lūksim kopā, ka mēs varam būt tie, kas dara citus par mācekļiem. Prions. Amen. Comment est-ce qu'on fait des disciples? How do we make disciples? Kā mēs varam darīt citus par mācekļiem? Quelle idée? What's an idea? Kādam jau ir kāda ideja. By teaching what you know about the Lord. Mācīt par to, ko tu zini par Dievu. Lasīt kopā ar They Dievu want to vārdu. read together and study God's word together. Bien. Mais avant de commencer par ça, qu'est-ce que tu veux faire? But before starting by studying the Word of Bet God, pirms mēs sākam studēt vārdu, varbūt kopā ar to cilvēku. what should you do? Ko tev vispirms vajadzētu darīt? You will pray. She said pray for God's will, or what to do, and someone said preach. Okay. Preach. After praying, you preach. Jā, vispirms lūdzu, un pēc tam tu ej sludināt evaņģēliju vēstu. Tu dois aller prêcher l'évangile. You must go and preach the gospel. Jā, tev ir jādodas un jāpasludina evaņģēlijs. Tu vas commencer par tes voisins. You must start by your neighbors, Tu stāc ar saviem kaimiņiem, Tes amis, your friends. ar saviem draugiem. tu vas leur prêcher l'évangile. You will go and preach them the gospel. Tu dodies un pastāst viņiem evaņģēliju. Et s'il fallait que tu sortes sous la neige,
Okay, if you have to go out when it is snowing, Jā, varbūt tev ir jādodas ārā no mājas, kad sniegs. Tu sortiras you will go out Tu dodies, neskatoties uz to. pour aller prêcher l'évangile. to preach the gospel. Un tas mērķis ir pasludināt evaņģēliju. C'est ce que Jésus veut que nous fassions. It's what Jesus wants us to do. Tas ir tas, ko Jēzus vēlās, ko mēs darām. Qui ici prêche souvent, qui a déjà prêché l'évangile ici? Who here has ever preached the gospel to Kurš someone? no jums ir pasludinājis evaņģēliju kādam? Depuis le début de cette année, tu as déjà prêché à combien de personnes? From the beginning of this year, how have you already preached the gospel to how many people? No šī gada sākuma, cik daudziem cilvēkiem tu esi pastāstījis evaņģēliju vēsti? Tu dois commencer par. You must start by this. Jā, sāk šodien. Juste dire à ton voisin, You will go and say to your neighbor, Jā, dodies pie savu kaimiņu un sāk. Jésus t'aime. Jesus loves you. Jēzus tev mīl. Tu n'as pas besoin de continuer à vivre comme tu vis. You don't need to continue to live the life you are living. Tev nav jāturpina dzīvot tāda dzīve, kādu tu dzīvo tagad. Donne ta vie à Jésus, tes péchés seront pardonnés. Give your life to Jesus Christ and your sins will be forgiven. Jā, atdod savu dzīvi Jēzu un tev grēki tiks piedot. Accepte Jésus dans ton cœur Accept Jesus Christ in your heart Pieņem Jēzu Kristu savā sirdī et sois sauvé. and be saved. un esi glābts. Tu dois aller prêcher l'évangile. You must go and preach the gospel. Tev ir jādodas un jāsludina evaņģēliju vēsts. Que tu sois étudiant, Even if you're a student, Even if you are a student, Vai ja tu esi Lietuvā mācies, un travailleur, a worker, vai tu strādā, un retraité, a retired, varbūt tu esi pensijā, sans emploi, an unemployed, varbūt tu esi bez darba. la seule qualification qui est requise pour aller prêcher l'évangile, the only qualification which is required to preach the gospel Vienīgā kvalifikācija, kāda ir vajadzīga, lai tu varētu sludināt evaņģēliju citiem, c'est que tu as toi-même reçu Jésus-Christ dans ton cœur comme Seigneur et Sauveur. is that you have received Jesus Christ in your heart as Savior and Lord. Jā, ka tev vispirms ir jāsaņem Jēzus kā glābējs un kungs vispirms savā sirdī. Un tad doties Dès que Jēzus. tu fais ça, When you do this, Un kad tu pieņem Jēzu kā kungs savā sirdī, tu es qualifié pour aller prêcher l'évangile. you are qualified to preach the gospel. tu esi kvalificēts, lai dotos un stāstītu citiem evaņģēliju vēstu. Amen. Amen. On ne te demande pas de diplôme. We don't ask you diplomas. Mēs nepārbaudām, vai tev ir diploms. Tu n'as pas besoin d'une autre qualification. You don't need another qualification. Mums nav vajadzīga cita kaut kāda specifiska kvalifikācija. Nous allons voir dans la Bible l'histoire d'une femme qui avait reçu Jésus. We are going to see in the Bible the story of a woman who received Jesus. Mēs paskatīsimies uz vienu stāstu brīvē, kur sieviete tic evaņģēliju vēstī. La femme s'appelle Jean chapitre 4. In John chapter 4, Jāņa evaņģēlijas 4. nodaļa. the Samaritan woman. Samariešu sieviete. Voilà. Okay, from verse 36 to verse 42. No 36. līdz 40. Va avec tout le chapitre, tu vas bien comprendre. Please, at home, read all the chapter. You will understand better. Jā, mājās izlasiet visu 4. nodaļu Jāņa evaņģēlijā.
quelques chapitres avant, quelques versets avant ce qu'on va lire. Before verse 36, Pirms 36. pānta. C'était une non-croyance. she was an unbeliever. Šī sieviete bija neticīga. Elle vivait dans l'adultère. And she was living in adultery. Viņa dzīvoja, viņa pārkāpa laulību. Elle était près d'un puits avec un seau, attendant le prochain qu'elle allait avoir. She was near okay, she went to the well with the pocket, waiting for the next man that will come down with him. She went to the well Viņa devās pie apes with the pocket, ar spaiņu, waiting for the next man that will come her way. Waiting for the next man that will come her way. tā to krūku, lai sagaidītu vēl kādu citu vīrieti, ar ko būt kopā. Et quand elle rencontre Jésus, And when she met Jesus, Bet kad viņa satika Jēzu, et Jésus lui pose la question, Jesus asked her, Jēzus viņai uzdeva il lui jautājumu. donnait de l'eau. Jesus asked water, Viņš viņai jautāja, iedod man dzert. Elle dit à Jésus, and she told to Jesus, tu n'as rien à prendre. Viņa teica Jēzu, you had nothing to take water. tev nav ar ko ieliet ūdeni. Et Jésus lui dit, si tu savais celui que tu parles, And Jesus told her, if you knew who is talking to you, tu lui aurais peut-être demandé de l'eau. if you knew who is talking to Un you, tad Jēzus teica, ja tu zinātu, kurš runā ar tevi, you will have been asked him water life water, living water. tu prasītu viņam dzīvo ūdeni. Et pendant plusieurs discussions, And during discussions, elle a confronté le fait qu'elle vivait dans le Un péché. tur sarunu laikā she faced the fact that she was living in sin of immorality, tā sieviete saprata, ka viņa dzīvo grēcīgu dzīvi, sin of sexual immorality. Et lorsqu'elle a confronté la vérité, qu'elle était convaincue, And when she faced the truth and she was convinced, un kad viņa saprata patiesību un bija pārliecināta par to, ka viņa nedara pareizi, elle a reçu le Seigneur dans son cœur. she received the Lord in her heart. viņa pieņēma Jēzu savā sirdī. Lisons ce qui s'est produit dans sa vie après. Let us read what produced in her life after. Paskatīsimies, kāda bija iznākuma viņas dzīvē pēc tam. So from verse 36 to 42. Tātad no 36. līdz 42. pantam. Jau pļāvējs dabū augu un vāc augļus mūžīgai dzīvē, lai kopā priecātos sējējs un pļāvējs. Jo šeit piepildās vārds, kas cits ir, kas sēj, un cits, kas pļauj. Es jūs esmu sūtījis pļaut, kur jūs neesat strādājuši. Citi ir strādājuši, bet jūs esat nākuši viņa darbā. Kad daudz šīs pilsētas samarieši sāka ticēt viņam, dzirdējuši sievas vārdus, jo viņa apliecināja, viņš man visu pateicis, ko esmu darījusi. Šie samarieši nāca pie viņa un lūdza viņu palikt pie viņiem, un viņš palika 3 dienas. Kad vēl daudz vairāk kļuva ticīgi viņa vārdu dēļ, un sacīja sievai, nu mēs vairs neticam tavas runas dēļ, mēs tagad paši esam dzirdējuši, ka zinām, ka šis tiešām ir pasaules pestītājs. Amen. Au verset 39, Verse 39. 39. pantā plusieurs Samaritains, Many Samaritans daudz pilsētas samarieši de cette ville ont cru en Jésus from this town believed in Jesus sāka ticēt Jēzu à cause de la déclaration formelle de cette femme. because of the formal declaration of this woman. jo no tā, ko viņi bija dzirdējuši no šīs samariešu sievietes. Il m'a dit tout ce que j'ai fait. He told me everything I've ever did. Viņa teica, viņš man pateica visu, ko es iepriekš esmu darījusi. C'était ça son témoignage. That was her testimony. Tā, ko viņa stāstīja, tā bija viņas liecība. Certaines personnes disent que non, je ne peux pas prêcher parce que je ne sais pas quoi dire. Some people say that, no, I can't preach because I don't know what to say. Ir kāds cilvēks, kas saka, es nevaru pasludināt evaņģēliju, jo es nezinu, ko teikt. Dis-leur ce qu'il a fait pour toi.
Tell them what the Lord did for you. Tu stāsti, ko tas kungs ir darījis tavā dzīvē. La femme samaritaine est allée, elle leur a dit ce qu'il avait fait pour elle. The Samaritan woman went and told them what the Lord did for her. Tā samariešu sieviete gāja pie pārējiem un pastāstīja, ko viņa piedzīvoja kopā ar Jēzu. Et sur la base de son témoignage, And based on her testimony, Un balstoties uz šo viņas liecību, elle a conduit quasiment toute la vie à Christ. she led around all the town to Christ. visa šī pilsēta sāka ticēt Kristum. Il m'a dit ce que j'ai fait. He told me everything I ever did. C'était le Ko témoignage. šī sieviete teica, viņš man pateica visu, ko es biju darījusi. That was the testimony of the Samaritan woman. Šī bija samariešu sievietes liecība. Donc tu as un témoignage, tu as quelque chose que tu peux dire aux gens. So you have a testimony, you have something that you can say to people. Jums arī ir liecība, jums ir kaut kas, ko pastāstīt citiem apkārtēji. Quel que soit ton âge, tu as quelque chose à dire. Whatever your age, you have something to tell, to Tātad, say. neskatoties tavu vecumu, tev ir kaut kas, ko pastāstīt. La seule condition, The only condition Vienīgais nosacījums c'est d'avoir reçu Jésus. is to have received Jesus Christ in your ir, ka heart. tev vispirms ir jāpieņem Jēzus Kristus savā sirdī. Et vous voyez, ceux qui ont cru ce jour, And you see those who believe this day, au verset 42, and you see those who believe this day, that day, Un tie, kas bija ticējuši tajā dienā, il est dit, on verse 42, he 42. pantā, ils ont dit à la femme, said to the woman, they said to the Samaritan woman, un viņi teica šai samariešu sievietei, ce n'est plus à cause de ce que tu as dit que nous croyons. now we believe not just because of what you told us, nu mēs vairs neticam tikai tavas runas dēļ, Car nous l'avons entendu nous-mêmes. but because we have heard him ourselves. jo mēs tagad paši esam dzirdējuši. Et nous savons qu'il est vraiment le sauveur du monde. Now we know that he is indeed the Savior of the Un world. zinām, ka šis tiešām ir pasaules pestītājs. Ils avaient cru sur la base du témoignage. They have believed based on the testimony. Viņi sākumā ticēja balstoties uz šīs sievietes liecību. Ils sont venus à leur tour. They came in their turn, they came on their turn. Viņi nāca pie Jēzus. Ils ont entendu Jésus. And they have heard Jesus. Ils ont commencé à avoir une relation avec lui. And they have started to build a relationship with Jesus. Viņi sāka būvēt šīs attiecības ar Jēzu. Leurs convictions n'étaient plus basées sur ce que la femme leur avait dit. Their convictions were not still based on what the woman told them. Jā, viņu šī pārliecība vairs nebalstījās tikai no tā, ko šī sieviete bija pastāstījusi viņiem par Jēzu. Mais sur la base de ce que eux, ils avaient reçu dans la relation avec Dieu. But on the basis of what they have received in their relationship with God. Bet tagad tas balstījās uz to, ko viņi ir saņēmuši no attiecībām ar Dievu. Donc tu peux faire des disciples si tu es disciple. So you can make disciples if you are a disciple. Tu vari darīt citus par mācekļiem, ja tu pats esi māceklis. Amen. Amen. C'est quelqu'un une question. Vai ir kādi jautājumi? Est-ce que c'est clair? What is the difference between simply preaching to someone and making them decide? Is there a difference? Un saka, vai ir kāda atšķirība, kad es vienkārši skolu pasludinu evaņģēlu vēstu vai daru kādu par mācekli? Kāda ir atšķirība? C'est une très bonne question. This is a good question. Ļoti labs jautājums. Ce matin, hier soir, Yesterday evening, Vakar vakarā j'étais en train de discuter avec des frères. we were discussing with brethren mēs ar kādiem brāļiem pārunājām. En préparation de la réunion d'aujourd'hui. in preparation of the meeting of today. Ja mēs pārunājām, lai sagatavoties šodienas tikšanai. Et nous réalisions une chose. And we were realizing something Un bija kaut kas, ko mēs sapratām. Dans le Nouveau Testament, in the New Testament. Jaunajā derībā les premières personnes qui croyaient étaient les disciples. The first
people who believed were disciples. Pirmie cilvēki, kas ticēja, tie bija mācekļi. C'est comme si un évangile qu'on prêchait aux gens. It seems like there was a gospel that we preach to people. Liekas tā, ka ir evaņģēlija vēsts, ko mēs stāstam cilvēkiem. Avec la pensée de les faire disciples. With the thought to make them disciples. Tā evaņģēlija vēsts ir ar domu, ka mēs viņus darām par mācekļiem. Au final, beigās, j'en suis arrivé à une seule conclusion. I made a conclusion. Es nonācu pie secinājuma. C'est selon la condition du cœur de celui qui prêche, c'est ce qui va produire. Is according to the condition of the heart of. It's according of the condition of the heart of the one who is preaching. Tas ir atkarībā no tā cilvēka, kurš sludina šo vēsti. Si la personne qui prêche est un disciple, Okay. If the person who preach is a disciple, tas ir cilvēks, kurš sludina evaņģēlija vēsti, ja viņš ir Jēzus māceklis, il produira des disciples. okay, he will produce disciples. viņš arī darīs tos pārējos par mācekļiem. Mais si c'est quelqu'un qui n'est pas disciple, But if it is someone who is not a disciple, Bet ja tas ir vienkārši kāds cilvēks, kurš nav Jēzus māceklis, son évangile va s'arrêter là où l'évangile, la puissance de l'évangile va s'arrêter jusqu'où lui, il s'est arrêté dans sa relation. the power of his gospel will stop where he stopped with in his relationship with God. tad tā evaņģēlija vēsts, tad varbūt apstāsies tur, kur tas, kurš pasludina, cik tālu viņam ir šīs attiecības. Si lui seulement il a juste expérimenté le fait que je dois abandonner le péché, il reste à la maison, c'est ce qu'il va prêcher. Okay. If he just experienced the fact that I must preach and stay at home, he will produce people who will be exactly like him. Ja tas cilvēks saprot, ka man ir vienkārši jāpasludina evaņģēlijas, bet pārējo laiku vienkārši palikt mājās, tad viņš arī veidos vai darīs par tādus cilvēkus, kur arī pasludinās, bet varbūt paliks mājās vispārējo laiku. And if it is only the fact that I must abandon sin and Varbūt tas ir tikai fakts, man ir jāatsakās no grēka, tad vispārējais. he will produce people like him. Tāda arī darīs cilvēkus tādus pašus, kur arī tikai to vienu lietu un ne visu ne. Mais si c'est quelqu'un qui est engagé dans le cœur et qui est disciple de Jésus, But if it is someone who committed himself in his heart to Bet ja tas ir kāds cilvēks, kurš ar visu sirdīgi nodevējas sekot Jēzum, qui a traversé les différentes étapes pour être un disciple, who overcomes different steps by steps to become a disciple, kurš pārvar šos šķēršļus vai soļus spēr, lai kļūtu līdzīgāks Jēzus mācekļiem. il produira des convertis qui seront des disciples. he will produce believers who will become disciples. Viņš darīs, vai veidos, palīdzēs veidot ticīgos kristiešus, kuri kļūs arī par Jēzus mācekļiem. Amen. Il n'y a pas deux évangiles. There is not two Nav gospels. divi evaņģēliji vai divas evaņģēliju vēstis. C'est le message d'aller et faire de toutes les nations des disciples. C'est le message que nous avons, que Jésus nous a laissé. It's the message of go and make all disciples of nations. It is the message that Jesus gave us. Tātad tā vēsts, ko Jēzus ir devis, pavēla ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Je ne sais pas si j'ai répondu à la question. And also, as she was asking the difference between a believer or someone to whom we just preach the gospel and a disciple. Jā, tā kā viņi uzdev šo jautājumu, kāda ir atšķirība ar vienkārši pasludināt evaņģēliju, vai kāda ir atšķirība cilvēkam, kas pasludina, bet arī dara par mācekli kādu. We just want to emphasize on the fact that Mēs vēlamies uzsvērt to faktu, when we preach the gospel to someone, kad mēs pasludinām evaņģēliju kādam cilvēkam. and after this person decided to give his life to Jesus Un tad tas Christ, cilvēks saka, es vēlos pieņemt Jēzu kā savu glābēju. you must not abandon himself. Jā, tu viņu tur arī neatstāji.
You must take his hand Tu esi kopā ar viņu. and learn the person how to seek God. Un tu māci šim cilvēkam, kā iepazīt Dievu. Tu Learn to the person how to read the Bible, how to pray. viņam arī māci, kā lasīt Bībeli, kā lūgt un visu šo pārējo. It is the way of disciple making. Un tas ir tas veids, kā mēs darām ar mācībiem citus. So it's not sufficient to preach the gospel. Nav pietiekami tikai pasludināt evaņģēliju. Because even in the case of Jesus Christ, Pat arī, ja mēs skatāmies uz Jēzu Kristu, Jesus Christ went with his disciples Jēzus bija kopā ar saviem mācekļiem, to train them, lai viņus apmācītu, and his disciples could see how Jesus Christ handled some situations. un lai arī šie mācekļi būtu kopā un redzētu, kā Jēzus Kristus atbild uz tādām grūtākām situācijām. So it is also your work as disciple maker. Un tas ir arī mūsu darbs kā mācekļi, kad mēs darām citus par mācekļiem. Amen. Okay. Another question. Is there a last question? Ir kāds jautājums, tā? Yes. Ok. De toute manière, nous allons continuer à 15h30. Anyway, we will continue at 3:30. Mēs turpināsim 3:30. Another brothers will come here to continue to We continue to teach. about discipleship. Mēs turpināsim mācīt par mācekļiem. We will continue to teach on discipleship. This is discipleship. Okay, thank you. Paldies! Yes.